Pieskošu tam kanālam. Šis būs viens vlogs, uz mēs šodien brauksim uz Valteriem. Skatīties kaut kādu kino teātri. Nē. Un, jā, mēs skatāmies tagad volejbolu. Mēs ejam uz stāciju. Uz pieturu. Rimi. Un Maksima. Un tur būs Lidl. Lidl? Kur? Tur aiztiešai pietur. Un kā, kur ir pietura? Un tad būs uzreiz Lidl. Forši. Iegājām Rimi, mums ir vēl 15 minūtes. Es nezinu. Kur ir tas tur teātris vai kas tas tāds nezinu. Tagad mēs ejam. Čali. Tagad mēs ejam. Bojā pasaules. Es nezinu kaut kur pastaigāt. Čalis, kas bojā pasaules. Jā, tur viens čalis gribēja tur nolauzt kociņu. Megi tādu, nē, nevajag pasaule mirst. Un pēc tam mēs ejam taisni. Es tā ņemu ārā no telefonu no kabeca. Un vienkārši kabatā bija simtnieks. Es biju šokā, vienkārši. Kā? Simtnieks kabatā. Eitinās. Paklausieties, tagad man būs 50 sekotāji. Tu Instagram arī to var ielikt. Tad lūdzu, ierakstiet komentāros, ko man izdarīt 50 subscriber specialā. Ielikšu to labāk Instagramā, Instagramā tev vairāk funny. Jā, jau sen. Ok. Jā, divas sekundes, kā? Labi, iespiezīt. Wow. Lūk, tā. Ak, nē. Kas tas esmu Pikachu? Tas ir Taurens. Ai, mēs esam samarīties, man taču pirāts kaut kāds. Rekur, Taurens, tas ir tetovējums. Jā? Jā, šis video sakās 10 laikus. Es šito tetovējumu uzlīmēšu sev uz sejas. Un cegās 5 dienas. Nu, cik viņš turēsies. Skaties, tu pirātu var iedot? Šito. Uzpiežat vienkārši laika. Un būs šitas paņem, manas sejas. Paņem pirātu. Vai ko mums tur vajag? Nezinu. Es mums vajag, kā jau galīgi nav ko darīt. Mika filma vienkārši, ne? Jā. Pelmeņš. Mazulīšus. Nē, pelmeņš. Atpūš man. Man tāds pats tur čitā. Jā, zinu. Mēs esam Valteros, lūk, rekur A. Tur rakstīts pārtikas veikals. Nākot uz šito veikalu, tur īstenībā nu, nav baigi lielais tas veikals. Bet ejiet, šeit ir ļoti laipni pārdevēji. Skatāt, kamēr būs šobalda. Jāgaidam rīt. Rītdien. Jo šis video sakrās 370 laikus, mēs paliksim šeit uz šitās zemītes, kur šeit ir akmentiņi un skuiņas. Mēs te paliksim pa nakti. 300 jā. Laikus, cik tur es teicu. 300. Jā, 800. Nezinu. Labi, tad mums izsauc tāks. Es pilnīgi neko neredzu. Un, jā, mēs tagad brauksim mājās. Shots fire! Ladi, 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 ladi,